Trešais numurs arī pirmā trīkta sacensība. Labs pirmais līgums liela ātrumā uz otro, kāds pārmetiens augus Pivilu Pektori, kad ļoti labā ātrumā veids visu otro līgumu, tā kā dona taisnē pārmetiens jāatveicā cīņa sacība, labi! To vārē nolaidā, ka vajag komandas sacība, iekamāla pie finiša līnijas, pagad nākos arī malu, man ir daudz samazinās sacības, Audi Coupe, kurš atrasīt uz aizmedzoras tiesību. Bet tagad 43. Numars Jurijs Kruze. Otra līguma beigas jau bez sankcijas. Sākums gan bija daudz sološs, bet beigās kāds par nesaiet.